Ļoti ceram, ka šozem Latvijā tomēr vēl uzsniks, lai godam varētu atklāt savu jaunizveidoto slēpju muzeju Tasmē Gulbenes novada Tirzes pagasta attīstības biedrības aktīvisti, kas šogad turpinājuši pērni iesākto darbu pie slēpošanas centra izveidus un nu vienu vietu apskatām prāva pagājušā gadsimtā darināt koku slēpju kolekciju no Tirzes Vidzemes televīzija. Lielākā daļa no slēpju muzejā apskatāmā ir tirdzēnieša Nila Trēja vairāku gadu vākums. Viņš stāsta, ka reiz pamanījis cilvēki gatavojas izmest senas slēpes, kļuvis žēl pieteicies paņemt un tā arī šis hobijs sācies. Līdz ar muzeja veidošanu krājums vēl papildinājies un nu nelielais namiņš ir slēpju un to piederumu pilns. Mēs koncentrējamies tieši uz Latviju. No ārzemēs var daudz dažādas slēpes dabūt, bet daudz interesantāk tās, ar kurām slēpojuši mēs paši, mūsu senči, vectēvi, vecai tēvi un tā tālāk. Pagaidām vēl nav paspēts, bet tuvākajā laikā slēpju pāris papildinās arī pieejamā un izzinātā informācija par to ražotāju. Īpašniekiem varbūt kāds interesants stāsts. Ar laiku te varēs arī pavērot, kā īsti slēpes top. Nils stāsta, ka šobrīd pats arī mēģina vienu pāri izgatavot. Materiāls pirmkārt. Ja, tur nedar katras dēles. Agrāk to darīja tā, ka baļķi sašķēla četrās daļās, un no katras šīs ceturtdaļas principā sanāca viens dēlis, labākajā gadījumā divi, ja, kuri bija lietojami. Tiksim, no tad šādu te baļķi sanāk, tiksim, nu, labākajā gadījumā divi pāri slēpju. Muzejs ierīkots par līdzekļiem, kas saņemt Eiropas Savienības līdera projekta ietveros. Tirzas pagasta attīstības biedrība jau pagājušajā gadā realizēja tā pirmo daļu, iegādājoties krietni daudz dažādu izmēru slēpes un to aprīkojumu, ierīkoja trasi un ik viens tirdzēnietis bez maksas to visu var izmantot. Pērni, kad bija sniegs, daudz to arī darīja. Daudzi bērni pirmoreiz kāpa uz slēpēm un sākumā gāja pavisam grūti, jo nu, stiprinājumi ir tādi. Nu, diezgan grūti sastiprināmi, bet nu, tika, protams, ar visu galā ātri iemācījās. Un katru dienu slēpoju. Sestdienās, svētdienās savukārt slēpoju atkal pieaugušie cilvēki brīvdienās. Paši tirdzēnieši vērtē, ka ideja par slēpju muzeju izveidi ir pietiekami oriģināla, lai palīdzētu piesaistīt turistus arī tik nelielam pagastam. Tāpat muzejā joprojām tiek gaidīti interesanti eksponātu papildinājumi, tāpēc, ja kādam ir saglabājušās senas slēpes, nu tās var vest uz Tirzu. Aiga Vendeliņa, Arturs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.